Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Vecajā derībā Pirmajā laiku grāmatā 29. nodaļā no 10. līdz 20. pantam. Visai sapulcei klātesot, Dāvids slavēja kungu sacīdams: Slavēts tu, kungs, Izraēla Dievs, mūsu tēvs no mūžības līdz mūžībai. Kungs, tu varens un liels, dižens, mūžīgs un cēls. Viss, kas debesīs un virs zemes, tava valstība, kungs, tu pāri visam. Bagātība un gods no tevis. Tu valdi pār visu, tavā rokā spēks un vara, stipru un varenu tu visu dari. Mūsu Dievs, tagad tev pateicamies, slavējam tavu diženo vārdu. Bet kas es esmu, kas ir mana tauta, ka spējam tā ziedot kā šoreiz? Viss nāk no tevis. Kas nāk no tevis, to atdevām tev. Kā svešinieki mēs tavā priekšā. Visi mūsu tēvi kā ceļinieki. Mūsu dienas kā ēna pār zemi, un cerību nav. Kungs, mūsu Dievs, visa šī bagātība, ko savācām, lai celtu namu tavam svētajam vārdam, tevis dota, jo tev pieder viss. Es zinu, mans Dievs, tu pārbaudi sirdis, tev tīkami taisnīgie. Taisnu sirdi un labprāt es visu devu. Tagad arī tava tauta, kas šeit es redzu, tev ziedo ar prieku. Kungs, mūsu tēvu Ābrahāma, Īzaku un Izraēla Dievs, uzturi mūžam šādu nodomu savas tautas sirdī. Pievērs sev viņu sirdis. Ļauj manam dēlam Salamanam no visas sirds pildīt tavus baušļus, liecības un likumus, lai viņš paveic visu, lai uzbūvē celtni, ko sāku es. Dāvids sacīja visai sapulcei: slavējiet kungu, savu dievu. Un visa sapulce slavēja kungu, savu tēvu dievu, viņi pielūdza un zemojās kungam un ķēniņam. Tie ir svēto rakstu vārdi. Būdami tikai cilvēki, mēs nespējam eksistenci uztvert uzreiz visu kopumā. Loģiski. Mēs to redzam un apzināmies visnotaļ ierobežoti, fragmentāri, gluži kā liekot kopā atsevišķus puzles gabaliņus. Un tikai tad, ja būsim pietiekami pacietīgi un uzmanīgi, lēnām un pamazām mums atklāsies plašāk kopaini. Turklāt laikam ir svarīgi vienmēr atcerēties, ka mēs ik viens raugāmies uz dzīvi taču no sava skatu punkta. Turklāt tas, ko redzam, kā saprotam notiekošo, ir atkarīgs no tās konkrētās perspektīvas, kā mēs uz dzīvi raugāmies. Dažkārt, protams, varbūt netik daudz tā perspektīva, cik veselā saprāta un loģiskās domāšanas jautājums tas ir. Tā kādā zīmējumā to labi var redzēt. Zīmējums, kura autors ir vēlējies raksturot šodienas sabiedrību, attēlo laivu, kuras aizmugurē pa milzīgu caurumu gāžas iekšā ūdens. Divi vīri mēģina šo ūdeni smelt, kamēr divi citi, kas atrodas laivas priekšgalā, sēdēdami savā starpā spriež, cik tas tomēr labi, ka caurums nav tajā galā, kur viņi sēž, bet laivas aizmugurē. Tā tas ir. Mēs dažkārt nesaprotam, negribam atzīt acīm redzamo, jo bailes no kādiem realitātes aspektiem ir pārāk lielas. Un tad mēs sev mierinam, ka mūsu laivas gals vēl ir tik drošs, ka tas, ka otrā laivas galā kaut kas notiek, tas mūs neskar. Taču nereti tieši tas redzes leņķis, tā perspektīva, tas skatu punkts ir izšķirošs. Te ir kāds cits piemērs, proti kāds angļu mākslinieks angļu valodā ir uzrakstījis teikumu I'm fine, kas nozīmē ar mani viss labi, kuru apgriežot otrādi, mēs piepieši ieraugām vārdus save me, izglābiet mani. No vienas puses ar mani viss labi. Un apgriežot otrādi, paskatoties no cita skatu punkta, mēs ieraugam saucienu pēc palīdzības. Šis piemērs savukārt raksturo nepieciešamību raudzīties dziļāk, nebūt virspusējiem un paviršiem, īpaši attiecībās. Lai gan arī tas var izrādīties visnotaļ biedējoši. Atvērties pašam un sākt redzēt arī citu cilvēku slēptās, neizteiktās sāpes un pārdzīvojumus. Tas nav patīkami. Un tāpēc tā vien liekas, ka visdrošāk ir atrast kādu pietiekami šauru, seklu, vienkāršotu skatu uz dzīvi un pie tā arī palikt. Pietiekami daudzi taču dzīvo ar pārliecību, ka viss, kas paliek ārpus viņu saprašanas, viss, kas neiekļaujas pierastajās klišejās, visticamāk nemaz neeksistē. Tās vien tādas iedomas un māņi. Taču realitāte ir ļoti daudzveidīga, daudzslāņaina, ļoti kompleksa un sarežģīta. Tā ir ļoti daudz dažādu aspektu, kurus atklāt, pētīt, mēģināt saprast. Tur viena cilvēka mūža un saprašanas nemaz nepietiek. Bet tas nenozīmē, ka mums to nevajag darīt. Tieši otrādi. Pat visniecīgākie mēģinājumi apzināties pasauli, mācīties to uzlūkot no dažādām pusēm un perspektīvām, pat visniecīgākie šādi mēģinājumi palīdz un veicina mūsu pašu fizisko, emocionālo, garīgo briedumu un attīstību. Es to visu saku tādēļ, ka ķēniņa Dāvida lūkšana, kuru mēs nu pat dzirdējām pirmajā laiku grāmatā, un kuru viņš sacīja pēc visnotaļ veiksmīgas ziedošanas kampaņas Jeruzālemes tempļa celtniecībai. Šī viņa lūkšana, ja mēs tajā iedziļināmies, attaino vienu konkrētu izpratni par pasauli. Konkrētu izpratni par to, kas ir Dievs, kāds viņš ir un kas esam mēs cilvēki šajā pasaulē. Un šī perspektīva, ar kādu ķēniņš Dāvids raugās uz dzīvi, manuprāt, ir tā vērta, lai tajā mazliet iedziļinātos. Viena iemesla dēļ. Tas ir visnotaļ adekvāts, visnotaļ realitātei atbilstošs skatījums. Un tādēļ noteikti arī veiksmīgi palīdz iekļauties Dieva radītajā pasaulē, līdzdarboties tās veidošanā. To noteikti varam sacīt arī par pašu ķēniņu Dāvidu un viņa darbošanos. Tieši tāpēc jau viņš bija tik veiksmīgs, ka viņam bija adekvāts priekšstats par pasauli. Un viņu valdīšanas laiks, kā mēs zinām, izredzētās tautas apziņā ir palicis kā tāds zelta laikmets, kā tāds standarts, kura īstenošana asociējas ar Mesijas atnākšanu. Kad atnāks Mesija, tad atkal mums būs tāds laikmets. No vienas puses, patiesībā laiks, kurā dzīvoja un darbojās ķēniņš Dāvids, no tāda izdzīvošanas viedokļa raugoties, bija ļoti trausls un nedrošs. Jo cilvēka paredzamais dzīves ilgums īs, dzīves apstākļi skarbi, apdraudējumu daudz, bet vēl no kaut kāda citu skatu punktu raugoties, izredzētās tautas garīgā izjūta bija tāda, ka aiz visa tā acīmredzami īslaicīgā, acīmredzami pārējošā un trauslā, aiz visa tā tomēr ir kaut kas vairāk. Kāda augstāka realitāte, kas nekad nebeidzas, kas nepārstāja darboties, un lai vai kas īsteno, nodrošina dzīvei, dzīvībai, labvēlīgu vidu un apstākļus. Un tieši pie šīs augstākās realitātes arī vērsās ķēniņš Dāvids. Slavēts tu, kungs, Izraēla Dievs, mūsu tēvs no mūžības līdz mūžībai. Kungs, tu varens un cēls, liels, dižens, mūžīgs un cēls. Un ievērosim, ka priekšstats par Dievu kā par tēvu nebija svešs jau to laiku. Tā bija tā izjūta, ka ir viens, no kura mēs visi nākam. Tas ir kāds radošais spēks, kāds princips, kas ir pamatā ikviena eksistencei. Katrs mēs nākam no viņa, katru no mums šis spēks uztur. Šajā ziņā teologam Ričardam Roram viņa grāmatā Lūkšanas spēks ir interesanta rindkopa, kurā viņš izklāsta kādu visai neparastu atziņu, kuru savukārt viņam pastāstīja kāds viņa draugs ebreju teologs. Iespējams, kādu no mums jau būsim to dzirdējuši. Proti mēs zinām, ka judaismā Dieva vārds, proti vārds Jahve, ir svēts un tādēļ neizrunājams. Un parasti to aizstāja ar vārdu kungs. Šai tradīcijai, piemēram, seko arī Bībeles latviskais tulkojums. Visur tur, kur mēs vecajā derībā redzam vārdu kungs, tur lielākoties patiesībā uzrakstīts ir vārds Jahve. Bet, kā raksta Rors, daudzi nezina, ka vārdā Jahve izmantotie ebreju alfabēta līdzskaņi neļauj mums aizvērt lūpas vai izmantot mēli. Un patiesībā svētais vārds Jahve ir mēģinājums atdarināt un imitēt ieelpas un izelpas brīdi skaņu. Tas ir vārds, kurš atgādina, atdarina pašu elpu un ir neizsakāms, jo tas ir tikai elpojams. Tas ir tas pats gaiss, kuru mēs visi elpojam. Tomēr katrs no mums to saņem intīmā veidā, raksta Rors. Citiem vārdiem sakot, Dievs ir gluži kā gaiss, kā elpa, tik universāls, tik visaptverošs un vienlaikus ļoti tuvs, absolūti personīgs. Tik ļoti, ka pat nepamanām, vienmēr bezpretenciozi un labvēlīgi klātesošs. Līdz mirklim, kamēr paši to nepiesārņojam un padarām nelietojam. No viņa mēs nākam. Šis spēks mūs uztur. Viņš ir tik tuvu mums, kā gaiss, ko elpojam. Viss, kas debesīs un virs zemes, tava valstība, kungs, tu pāri visam. Šī ķēniņa Dāvida izpratne par lietu kārtību nedaudz atgādina apustuļa Pāvila teikto atēniešiem, ko mēs lasām apustuļu darbu grāmatā, kur viņš sludina viņiem evaņģēliju. Un arī apustuļu Pāvila sacītajā mēs redzam šo atsaukšanos uz cilvēku vispārējo izjūtu par kaut kā augstāku esamību. Pāvils tur viņiem saka, Dievs, kas radījis pasauli un visu, kas tajā, viņš, debes un zemes kungs, nemājo cilvēku celtos tempļos un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu, viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Viņā mēs dzīvojam un kustamies. Dāvids teica, kungs, tu pāri visam. Pāvils saka, viņā mēs dzīvojam. Jā, tas ir tā mazliet neparasti. No vienas puses, Dievs ir visas esības radītājs. Viņš nav patiesība, viņš ir radījis to. Bet vienlaikus viņš kaut kādā veidā ir aktīvi klātesošs. Radoši klātesoši šajā pasaulē. Nevelti tas ir tāds noslēpums, par kuru teologi un filozofi ir domājuši tūkstošiem gadu. Tas, kā Bībelē tiek runāts par Dieva un pasaules, viņa radītās pasaules attiecībām, tas man atgādina savulaik reformācijas teologu polemiku ar Romas katoļiem par svētā vakarēdienas sakramentu. Proti, kādās attiecībās tad ir Kristus persona ar svētā vakarēdienu fiziskiem elementiem, maizi un vīnu? Un luteriskie teologi palika pie formulējuma, ka Kristus vakarēdienā ir klātesošs zem maizes, ar maizi un maizē. Zem maizes, ar maizi, maizē. Ar to gribēdam uzsvērt, citēju, ka nevis dievišķā būtība ir pārvērsta cilvēciskā dabā, bet gan abas šīs dabas, paliekot nepārveidotas, ir savienotas vienā personā. Viņi to dēvēja par sakramentālo vienotību. Un tad es iedomājos, ka varbūt svētā vakarēdienas sakraments ir vienkārši tādos cilvēciskos, mums saprotamos mērogos ieraugāma lielā mistērija, lielais noslēpums. Gluži kā Kristus vakarēdienā, tā Dievs savai radībai par svētību arī neizmainītā veidā ir klātesošs katrā šīs fiziskās pasaules izpausmē un aspektā. Saņemot svēto vakarēdienu, mūsu apziņa vienkārši tiek mērķtiecīgi nofokusēta uz to, ko patiesībā piedzīvojam ikdienas. Dievs it visā, pāri visam un mēs viņā. Tātad ne tikai vakarēdienas, bet visa Dieva radītā pasaule kā sakramentāla vienotība. Mums par svētību un dziedināšanu. Un tieši tādēļ jau arī ķēniņš Dāvids varēja pārliecinoši apgalvot, bagātība un gods no tevis. Tu valdi pār visu, tavā rokā spēks un vara. Stipru un varenu tu visu dari. Viss nāk no tevis. Un te mēs pietuvojamies vēl kādai ļoti svarīgai perspektīvai, kā paraudzīties uz dzīvi. Un ķēniņš saka, bet kas esmu es? Kas ir mana tauta? Kas spējām tā ziedot, kā šoreiz? Viss nāk no tevis. Kas nāk no tevis, to tev atdevām. Kā svešinieki mēs tavā priekšā. Visi mūsu tēvi kā ceļnieki. Mūsu dienas kā ēna pār zemi. Vienā vārdā nepastāvīgums. Nepastāvīgums ir cilvēka individuālā identitāte. Nepastāvīgums. To apzināties laikam ir viens no sāpīgākajiem un vienlaikus vissvarīgākajiem cilvēka dzīves uzdevumiem. Tie Dāvida lietotie tēli ļoti zīmīgi. Svešinieks. Svešinieks ir cilvēks, kurš ir sastaps uz īsu brīdi. Un acīm redzami nebūs iespēja viņu iepazīt tuvāk. Iespējams tādēļ, ka viņš ir ceļinieks, kurš tikai uz mirkli ir atradis patvērumu kādā viesmīlīgā namā. Bet rītam austot jau dosies tālāk. Jā, cilvēks kā ēna. Tas ir visnotaļ precīzs cilvēka trauslo būtību raksturojošs vārds. Pirmkārt, ēnai nav savas patstāvīgas identitātes. Lai ēna eksistētu, ir jābūt kādam, kas met ēnu. Tātad ēna ir kādas citas, reālākas eksistences izpausme. Un otrkārt, ēna eksistē tikai tik ilgi, kamēr spīd saule. Izzūd spilgtā gaisma, beidz pastāvēt arī mana ēna uz šīs sienas. No vienas puses, raudzīties uz dzīvi šādi, no šāda skatu punkta, ir ļoti nepatīkami, varbūt ļoti satraucoši. Kurš gan labprātīgi vēlas atskārst, ka ir tikai gaismas mirkļa uzplaiksnījums kādā ēnu rotaļā. Taču objektīvi, no mūžības perspektīvas raugoties, tā ir. Visa šī pasaules esība ir nemitīga un vienmēr mainīga enerģijas plūsma, no kuras Dievs rada fantastiskas elpu aizraujošas lietas. Jā, tas ir tikai mirklis cilvēka dzīve. Taču cilvēkam gana pietiekošs, lai to apzinātos, lai to baudītu, lai tajā līdzdarbotos. Dzīve tās visdažādākajos aspektos ir plūsma, kuru nav mūsu spēkos uzkrāt, nav mūsu spēkos apturēt, nav mūsu spēkos apslāpēt. Nedz finansiālā ziņā, nec drošības ziņā, nec nodzīvoto gadu ziņā. Tas ir plūdums. Un labākais, droši vien, ko mēs spējam, ir mācīties līdz ar Dāvidu sacīt, viss nāk no tevis. Kas nāk no tevis, to atdevām tev. Šo pašu patiesību vēlāk apzinājās arī Dāvida dēls, ķēniņš Salamans, tēlaini aprakstīdams cilvēka likteni. Visas upes uz jūru plūst, bet jūra nepielīst pilna. Turp, no kurienes upes plūst, tur tās atkal atgriežas tecēt. To apzināties droši vien nav sliktākais, kas ar mums var notikt. Šāda perspektīva, šāda izpratne par Dievu, par sevi, par savām attiecībām ar pasauli, tā patiesībā ļauj mums kļūt un būt paļāvīgākiem, priecīgākiem un vienlaikus realistiskākiem, kas nozīmē aizvien spējīgākiem, jēgpilni līdzdarboties šīs pasaules veidošanā. It kā nav daudz, it kā mirklis, un tomēr tik daudz. Mēs esam daļa no Dieva darbības. Jā, kā Pāvils saka, mēs esam Dieva darba biedri. Āmen.